Ražošana, tirdzniecība, darbs ar klientiem, arī gida pakalpojumi un citas jomas. Valsts darba inspekcijā norāda, sūdzības par iespējams nepamatotām prasībām darba sludinājumos tiek saņemtas dažādās nozarēs. Pēdējā laikā vairāk tieši par krievu valodas prasīšanu, kā arī par atteikumiem pieņemt darbā, ja neprot noteiktas valodas. Pirmkārt, mēs uzrunājam darba devēju, to, kas ir iesniedzis to sludinājumu, skatāmies dokumentāciju, izvērtējam amata aprakstus, izvērtējam darba pienākumus, un tādā veidā mēs nonākam pie secinājuma, ir bijis pamatot prasība vai nav bijis pamatot prasība šī. Tādu gadījumu, kad prasība nav bijusi pamatota, gan neeso daudz, bet ja pārkāpums ir konstatēts un darba devējs to novērš, administratīvo pārkāpumu process noslēdzas vien ar mutvārdu aizrādījumu. Ja darba devējs nevēlas sadarboties, seko naudas sots. Administratīvais sots no 35 eiro līdz 350 fiziskai personai un juridiskai personai no 70 eiro līdz 1100 eiro. Arī tiesību sarga birojā RTV norāda tendence prasīt svešvalodas zināšanas darba sludinājumos aizvien ir, taču sūdzības par to gan saņem ārkārtīgi reti, divas līdz trīs reizes gadā. Nereti ir tā, kad arī mēs paši pamanām šādas te lietas, piemēram, sociālo tīklu kontos, un tad arī operatīvi reaģējam. Tepat laikā vēl ir tāds faktors, ka iedzīvotāji arī nevēršās pie mums ar oficiālu iesniegumu šajā ziņā, bet šo informāciju mums nodot telefoniski vai e-pastā, attiecīgi arī tad mēs reaģējam. Darba likumā noteikts, ka darba sludinājumā aizliegts pieprasīt konkrētas svešvalodas prasmi, izņemot, ja tā pamatoti nepieciešama darba pienākuma veikšanai. Tiesības sarga birojā piebilst, šīs zināšanas piemēram būtu pamatoti prasīt gadījumos, ja attiecīgās valodas skolotājam, tulkam vai uzņēmuma darbiniekam ir jāstrādā ar ārvalstu klientiem. Bet nebūtu pamata prasīt, piemēram, pavāram vai kādā citā profesijā, ja darbā saziņa notiek tikai valsts valodā. Es to visu vērtēju no biznesa puses, jo uzskatu, ka mūsu tirgu trīs valodas zināšanas ir ļoti pamatota prasība, ņemot vērā to, ka ļoti daudz amatu tā tad ir saistīta ar klientu apkalpošanu. Ja? Šajā gadījumā biznesa vidi jau vairāk skatās uz to, mēģināt runāt ar klientu viņa valodā. Kaspars Kotāns gan piekrīt, ne visu darbu veicējiem papildus valodas zināšanas tik tiešām nepieciešamas, bet runājot par krievu valodu, šobrīd tā vairāk varētu būt vajadzīga komunikācijā ar Ukrainas civiliedzīvotājiem. Savukārt Latvijas darba devēja konfederācijā RTV uzsver, ja darba devējs norādīs nepieciešamās valodu prasmes, tas nozīmē, ka viņš par to darba ņēmējam ir gatavs arī attiecīgi maksāt. Protams, ir jāskatās katrs konkrētais gadījums, cik tas pamatoti vai nepamatoti, bet katrā gadījumā darba devējiem es gribu ticēt, ka viņiem nav nepamatotas prasības, jo viņi taču saprot, ka katra papildus prasība, tas nozīmē arī piemakšu pie atalgojumu. Kā RTV vēl piebilst valsts darba inspekcijā, joprojām gan aktuāla problēma ir arī darba atalgojuma nenorādīšana sludinājumos. Retāk šādi pārkāpumi novērot sludinājumu portālos, vairāk sociālajos tīklos. Elīna Lapiņa, Reinis Žagariņš, RTV.